Klāt 4. Latvijas hokeja virslīgas finālspēle Ogrē vietējais Kurbats spēkojas ar Liepājas komandu. Kurbadam nav kur atkāpties, jāspēlē uzbrūkošs hokejs. Ogrēniešu fans gan varētu uztraukt tas, vai Kurbadam pietiks spēka visai spēlei. Toms Celtiņš cīnās vārtu priekšā jau. Vēlreiz Baltēs atkal meties pa vārtiem. Zeltiņam labi iespēja. Ore pa vārtu! Atkal izvirzās vadībā Kurbats! Cīņas pars un cīņa vārtu priekšā. Skatāmies, viņi šeit jau tur ar nūju. Vienreiz čeksē, otrreiz čeksē. Un kritienā Toms tomēr kaut kādā veidā iedabū to ripu vārtos. Labi, atkal Gricīnskis nospēlē partneriem ar Hartmani. Vārts ar Liepani Gostu, tagad Beidzakam iespēja! Viens. Un Beidzaks ar savu cīņas par beidzot ieraksta savā kontā pirmo vārtu golumu šajā sērijā. Nu, apzaga viņš otrs komandas ceturto numuru Edmundu Knīkstu, arī bijušo liepainieku. Cijevskis teica piespēlu un glābi Mišuks. Atkal Juris Štāls vārtu priekšā bija pilnīgi brīvs. Nu, teicam, vāri pa vārtos. Teicam, vairākumu izspēli no šeit. Puse no panākuma pienāks Aleksandram Macijevskim. Izcila piespēle no aizvārts. Edgars Adamovičs neatvairā met tālajā vārtu stūrī. Gricīnskis. Kāds Gricīnskis uzmetiens uz vārtiem un arī pa vārtos. Edgars Adamovičs otrais vārtu gums. Vārtu priekšā šķiet pamainīja, viņš rips lidoja un virzienu. Un 3-1. Un atkal labi nospēlē tur Renārs Valters. Apturē viņš Liepānieku līderi. Nu tagad Zeltiņš atkal labi spēlē. Grifogels. Divreiz pēc kārtas glābi komandu. Vārtu priekšā Tubels un Giļevka abi divi. Zabis! Piespēle, metiens arī pa vārti. Skaisti izspēlēts Egils Kalns. Atkal redzam, teicam, Zabi piespēle šķērsām. Un precīzs metiens stūrī nepaspēja pārvietoties Uldis Čalpa. Planits, Makārovs, vārtu priekšā Daņīlovs ar Salī cīnās, piespēle. Nu, ja Ģekļūdovs, piespēle, Lūri pa vārtos. Kaspari izspēli, Ģekļūdova piespēle Makārovam. 3-3. Skatāmies vārēs, it kā jāmet pa vārtiem, bet Ģekļūdovs nu, tādu piespēli atvod. Nu, šeit arī jāuzteic abi divi spēlētāji, gan Planits, gan Daņīlovs, kuri cīnījās vārtu priekšā, līdz ar to Ilja Makārovs palika brīvs. Rezultāts. Uz tablo ir neizšķirts, tā kā nevienai no komandām negribas īpaši riskēt. Ir tāds ļoti pozicionāls uzbrukums, un Liepājnieki vēl izdarīs kādu metienu. Metiens un ripa vārtos! Nenospēlē tā, kā vajag aizsardzībā Kurbats, un Liepājas Metalurgs otrajā trešdaļā gūstot trīs vārtus, spēj izvirzīties pat vadībā. Labi izspēlē tagad uz vārtu priekšu. Un vēl pacīnās tur Kerčs juniors, tiek iegrūst mugurā. Vārti nav tāds pamatīgs kautiņš tagad tur no, saķeršanās. Bet es domāju, ka nomierināsies viss. Macijevskis un labi nospēlē aizsardzībā. Kalns pret un vienu pret uzbrukumu. Kalnu. Kalns tukšos vārtos. Egils Kalns mazākumā. Piektie vārti Liepājai 5-3. Bloks labi iesāk uzbrukumu, Jānis Straupis saglabā ripu. Hartmanis prasīja piespēli, bet nesaņēma. Ore pa vārtos, Gricīnskis! Ar 4. reizi, 4. labā iespēja Gricīnskim. No šeit Jānis Straupis kā uz paplātes izlika ripu gatam Gricīnskim. Tur viņš nebūtu trāpījis, un droši vien tad es nezinu. Gricīnskis! Metiens, Grifogels spēlē, teicam, un klāpi, kur es pat nezinu, vai Tubels vai Grifogels. Gar pašu vārtu stabu ripa noslīdēja. Minūte vēl laika Kurbadam, lai kaut ko glābtu šajā mačā. Zabis. Metiens uz vārtiem un ripa ir vārtos. Tā ir Liepājas uzvara. Liepāja uzvara ar rezultātu. Nu, šobrīd rezultāts kļūs 6-4. Ogres Kurbats cīnījās līdz pašām spēles beigām, tomēr piedzīvoja ļoti sāpīgu zaudējumu ar 4-6. Diemžēl jau pēc spēles ogrēnieši nesavaldījās, viņu vidū arī divu vārtu autors Edgars Adamovičs. Savukārt Liepājas rindās divu precīzi metienu Iļjam Makārovam un Egilam Kalnam. Kurzenieku sērijā ir vadībā ar 3-1 un ir uzvaras attālumā no Latvijas čempiona titula.